sietīties.
organizācija priekš cilvēkiem tieši, kas saslimuši ar vēzi. Jā, bet to tad cīkāk vēl pastāstīs mūsu kolēģi. Tad izstāstīšu nedaudz formātu, jo šī izstāde ļoti, manuprāt, ļoti atšķirīga no klasiskajām izstādēm. Tādā ziņā, mums ir telpa un izvietoti darbi, tā tas ir, tas nemainās. Mainās tas, ka jums būs iespēja, es pieņemu, ka tagad varbūt arī tiešais laikā guži nē, bet pēc tam ieliekot ierakstu, apakšā būs links, kur jūs varēsiet ieiet šajā izstādē un virtuāli viņu izsteigāt. Ir pāris nianses, kas, ko es gribētu jums pastāstīt par šo izstādi. Tātad, ja kāds vecāka gada gājuma cilvēks vēlas viņu redzēt un viņam neizdot droši viņu uzrakstiet, mēs izstāstīsim, kā to var apskatīties. Nonākot šajā izstādē, mēs vēlējāmies izveidot tādu, kā ļoti fokusētu jūsu apskates punktu. Es ceru, ka mums tas ir izdevies, tāpēc droši rakstiet. Kā jums patika šo izstādi apskatīt. Izstādes telpā būs tādi mazi punktiņi, pietiekami lieli, lai jūs jūs redzētu, uz kuriem varēs uzspiest. Un tad būs links uz intervijām ar cilvēkiem, kas pastāstīja dažādas lietas. Un dažas lietas no tām ir, protams, ka tas ir atkal par manu mamu, bet tas saistās ar šo slimību. Kas ir vēzis, un cilvēki par to baigi būliski nerunā. Ja, kāds tu kaut kur dzird, jā, tu kādam bija vai drausmas un tā tālāk, jā, bet tad pats nonāc šajā situācijā, tad tu īstenībā saproti, ko tas nozīmē, ko tas paņem no cilvēka, kāda ir realitāte ar to, kā sadzīvot ar to, vai tu vari. Un šajās intervijās mēs mēģinājām attēlot to, ko stāsta tuvinieki. Ko stāta tuvinieki par cilvēku, kurš bija 25 gadus dažiem pat līdzās, pēkšņi vienā dienā viņa nav. Un jocīgākais ir tiešām tas, ka cilvēks, kurš bija ļoti laba dzīvesveida piekritējis ar veselību, vārdību, sportu, tad tam nav nozīmes, acīm redzot. Tam nav nozīmes. Tas var skart, ja kur no mums. Tāpēc mēs esam šeit, lai šo labdarības pasākumu izveidotu priekš cilvēkiem, kuru tās tam ir skārus, un lai viņiem būtu vieglāk. Lai viņiem būtu vieglāk pārvarēt šo. Tā kā droši noskatoties intervijas. Manuprāt, tas ir interesanti. Es pieeju, varbūt, ka cilvēkiem, kas nepazīst mammu, nav tik aizraujoši, bet iespējams dažas lietas arī jums var noderēt. Jo neviens nekad nezinu, kur mēs būsim rīdien, kādu diagnozi mūs būs rīdien. Jā, tāds ir. Tāpēc šajā izstādē būs vairāk ziedojumu formāti. Un viens no ziedojumu formātiem ir klasiskais. Jā, tad dzīvības koku mājas lapā jūs varat ieiet, nospriest ziedot un pārskatīt naudu. Otrs formāts, ja jums ir ērtāk, jūs varat izmantot mobilīju aplikāciju. Caur mobilīju aplikāciju ir iespēja ne tikai jāmaksāt stāvvietas, bet arī noziedzības. Tur ir jāmaskaist, manuprāt, citi augšā, un tad jāatrod dzīvības koks, un jānoziedo vēlamās summu. Tātad šis ir divas iespējas no trijām. Un trešā iespēja ziedot būs izsoles formātā, kur mēs pievienosim šī vakara gaitā. Tas notiks ļoti vienkārši. Jūs redzat, šeit ir daudz darās lietas, un es gribētu šīs lietas izsoles veidā divos variantos nodot vai cilvēkam pašam, kurš vēlas priekš sevis to, vai arī viņa piekrišanu mēs nodosim šo lietu labdarībā kādam cilvēkam. Tiešām tas ir nepieciešams. Tātad izsoles formāts darbosies ļoti vienkārši. Arī pie šiem tērpiem būs punkti, uz kuriem varēs uzspiest. Tad būs numuriņš 1, 2, 3 un tā tālāk. Un
tad apakšā būs mans e-pasts, uz kuru jūs varat droši sūtīt savu vārdu uzvārdu un summu, kuru jūs esat gatavi noziedot par konkrētu darbu. Sākuma cena šiem, sākuma ziedojuma cena šiem manekeniem būs 50 eiro. Tā kā droši, cik jūs rocība atļauj noziedot labdarībai, būs ļoti pateicīgs par to. Par labdarības mērķi, laikam jau minēju, tāpēc aicināšu mūsu dzīvības koka valdes priekšsēdētāju Gunitu Vārciņu. Jā, labvakar. Uzpirms es gribēju teikt lielu paldies Zintaram, jo manuprāt, ka tā ir Latvijā tāda ilustāta jauna tradīcija, ka pieminot tuvinieks, kas vienmēr ir ļoti grūti, jo mums, kad kāds aiziet, tiešām ir grūti, bet pieminot darīt pastiepu palīdzību roku citiem, manuprāt, mums tas nav vēl tik aktuāli vai tik iegājies, ja tā var teikt, lai tādas tradīcijas būtu. Mēs tiešām domāju, ka mēs kopā to varēsim izdarīt. Un tas mērķis ir tāds, ka mēs ieviešam psihosociālo rehabilitāciju, kas ir ļoti svarīga gan pacientiem, gan tuviniekiem. Un šī rehabilitācija ir gan pacientiem, gan tuviniekiem. Un tuviniekiem reizēm tas ir vairāk vajadzīgs, bet mums nav vietas, kur to īsti īstenot. Un tur ir vajadzīgs, lai arī apkārtu palīdzētu, lai dabu palīdz. Un mums ir ļoti skaista vieta pie Daugavas, un Daugavas upe rāva plūstu un māja tādā pakalnā. Rāvi rūkojās pagaidām ar tukšām rūtīm, bet es ceru, ka drīzai šiem rūtīm būs cilvēki. Un tur patiešām atkūs veselību. Un statistika jau Latvijā nav pārāk labi. Mēs visi zinām, ka vēzis ir viena no izplatītākajām slimībām. Katru gadu stabilu, gadrīz 12 tūkstoši cilvēku uzim šo diagnozi, un tas nav maz, un mēs vēl pareiķinām klāt, cik šiem cilvēkiem ir tuvinieki, cik ir radu, cik ir kolēgi, un mēs varam pareiķināt, cik kaut vai gadu laikā viena cilvēka, cik ir saistīta ar šo slimību. Plus, es domāju, ka veidojot tādu savstarpēju atbalstu un psihoemocionālu atbalstu, mēs arī iedrošinām citus, varbūt ātrāk iet pārbaudīties, varbūt nebaidīties tik ļoti no slimības, vai arī tad, ja šī slimība ir neatgriezinies un vairs neko nevar darīt, tad vienkārši dzīvot to brīdi, kamēr tu esi kvalitatīvi, un tā, lai būtu pašam un citiem prieks. Un es noskatījos tos video, par ko Zintars šodien tikko arī stāstīja. Es domāju, ka visos šais video parādās vispār cilvēcis, mums katram ģimenē, mums faktiski tāds mikromodels, kur ir kolēģi, draugi, bērni, vīrs. Mēs visi dzīvojam tādos modeļos un faktiski mēs katru šo te mēs varam kaut kā līdzīgi attiecināt arī uz sev tuviem cilvēkiem. Un es domāju, ka kopā šo te rekrutācijas centra izdosies izveidot un šī rekrutācijas centrā, tad varēs cilvēki pēc dažādām onkoloģiskām diagnozēm atgūt emocionālo spēku, dzīvot un neskatīties laikā pretus un nedomāt, kas man sagaida tālāk, vai man šī slimība atgriezīsies vai ne. Protams, arī palīdzēt tuviniekiem un veidot šīs rehabilitācijas programmas arī tuviniekiem. Tā kā es gribu vēlreiz pateikt lielu paldies. Es aicinu arī iesaistīties un ziedot, un mēs pat tiešām centīsimies katru ziedojumu ļoti mērķiecīgi izmantot šī kopējā mērķa vai lielā mērķa, uz ko mēs ejam jau daudz gadus, šī lielā mērķa īstenošanā. Tas īstenībā šis rekrutācijas centrs, tas ir tāds kā sapnis, uz ko mēs ejam. Un sapņi jau ir atļauts, un sapņi jau reizēm arī iepildās. Tā kā es visiem gribu teikt, ka šajā Ziemassvētku laikā, kas mums ir dīvaini šogad, viss ir dīvaini, sākot ar izstādes atklāšanu un ideju pieņemšanu. Ja? Mēs tādā dīvainā laikā dzīvojam, bet jebkurā gadījumā es domāju, ka mēs katrs esam cilvēki. Tajā dīvainumā mēs to cilvēcību saglabājam. Tāpēc aicinu visus būt labestīgus, novērtēt to šo inicitāciju,
Gribēju vēl pārsteigts pateikt, ar šo visu nebeidzās, paralēli tam liels paldies Ēlīnai par to, ka viņa organizē šo visu, palīdz man cik vien var. Un pateicoties viņai, arī tiks izveidot raidījumu programmu TV24 Ziemassvētko 25. Decembrī 2006. Tā kā skatieties droši, būs koncerti ar zināmiem mūziķiem un dažādas video aktualitātes, tā kā ļoti būsim priecīgi, ja skatīsies arī to. Un jā, gribēju pateikt paldies dažiem cilvēkiem, kas ir vēl vienais Elīna, paldies Kristam Markulevičam, paldies Viesturam Būtānam, un paldies jau kādos aizmirsim Valteram Nozim, Nauram Rītmanim, paldies dzīvības kokam, paldies visiem, kas atbalsta šo pasākumu. Paldies!